Kā jūs prognozētu, ja nu gadījumā tomēr kara liktenis netiek izšķirts kaujas laukā, bet sākās kaut kādas politiskas sarunas par kādu laika rāmi mēs vispār varam runāt, vai mēs varam būt droši, ka turpmākais gads vismaz tās vēl ir cīņas un tur neviens nevienu pie galda nenosēdinās? Par laika rāmi es atsakos vispār spriest šī brīdī. Tikai varu, teiksim, mēģināt pateikt to, kā es saprotu, kāda ir patreizajā situācija. Jo ne Ukraina, ne Krievija pie galda nesēdīsies. Ukraina nesēdīsies tāpēc, ka ja viņi apsēstos pie galda tagad, tad attiecīgo vadību un visu prezidentu vispārjos, kā sakot, iekristītu nodevēja kārtā. Un viņai tas nav pieņemams, tāpēc, ka tas būtu zaudējums un Krievijas uzvara. Bet jāsaka, ka arī Krievija nevar sēsties pie galda, jo ar ko tad viņa baros savu nāciju? Jo tad būs šis Ukrainas biets zudis, ja? Tad sakārtosies miers. Tad vajadzēs ko? Vajadzēs attiecīgi rietumus celt galdā, lai turētu paklausībā un attiecīgi šo te kara ekonomiku varētu rulēt uz priekšu. Nu, izdomāt jaunus, Krievijas spēja izdomāt jaunu biedrošienu ir neierobežota, bet kā jūs? Karš beigsies tad, kad tiks salauzta Krievijas politiskā griba karot tikai tad. Līdz tam, kamēr tas nebūs izdarīts, viss turpināsies. Paldies šovakar par sarunu.